Dienu pēc Jāņiem, proti vakar, Ventspils jahtu ostas ūdeņus un Ventas upi saviļņoja Baltijas jūras burātāju jahtas, kas svinīgi atklāja Latvijas lielāko jūras burāšanas notikumu Rīgas līča regati. Par to, kas regatē gaidāms turpmākajās dienās, esam sazinājušies ar regatas organizatoru Ilonu Skorobogatovu un arī ar jahtas Tora īpašnieku Klāvu Vasku. Labrīt! Labrīt! Labrīt no Ventspils. Labrīt. Labrīt, Ventspils. Šeit sveiciens no Rīgas. Nu, kā vakar aizritēja atklāšanas notikumus Ventspilī? Kāds tas kopējais noskaņojums bija dalībniekiem, Ilona? Kopumā noskaņojums ir brīnišķīgs. Mums ir kārtējie ikgadējie burāšanas sērki un devāmies ap 14:00 jahtu parādē pa Ventas upi. Vietējiem iedzīvotājiem un viesiem bija iespēja vērot 48 komandu gājienu, varētu teikt tā, un jāsaka, šis mums gorā, kas notiek jau 7. Gadu, ir rekords. 48 komandas no kādām valstīm? Pamatā Latvijas komandas, divas trešdaļas, bet ir arī komandas no Lietuvas, Igaunijas un Somijas. Klausakiet, ko sportisti sagaida no šīs regates, kas ir varbūt jau no iepriekšējās pieredzes, jā, tās emocijas un tā motivācija piedalīties? Katru gadu Gors aicina kopā stiprākos Latvijas burātājus pirmām kārtām un arī stiprākos no tuvējām kaimiņu valstīm. Parasti atbrauc konkrēti spējīgas komandas gan no Lietuvas, gan Igaunijas, kas sacīkstus padara interesantākas un ļauj, kā teikt, mūsu spēku salīdzināt ar pārējiem mūsu kaimiņiem. Tā kā konkurenti šogad ir vēl spēcīgāk un cerams, ka Latvijas komandas spēs nostartēt godam un parādīt labāko sniegumu. Un laika apstākļi un pats regatas organizācija un viss pārējais liecina, ka būs interesants piedzīvojums Baltijas jūrā. Jā, nu šodien arī ir pirmā sacensība diena. Uz kādiem laikapstākļiem vispār jūs paši cerat? Kas ir tas labākais, ko gribētos sagaidīt? Tur kaut kādi konkrēti vēja ātrumi varbūt vai kaut kas tāds? Nu, pašlaik pēc prognozes stipra vēja mums nesola. Droši vien būs ļoti viegls vējiņš. Ceram, ka varbūt Baltijas jūra pie Ventspils iedos mums kādu lielāku brāzmu. Bet šobrīd neizskatās ļoti stiprs vējš. Nu, bet tas padara šīs sacensības, kā teikt, interesantas, jo, kā minēja jūsu kolēģis laika ziņās, tad veidojās dažādas gaisa masas un veidojās dažādi stiprumu vēji, un tas padara šīs sacensības interesantākas. Katrai komandai jāparāda savu meistarību, kā viņi, teiksim, šiem apstākļiem tie galā. Jā, ja veidojas šie testmiņu veidu mākoņi, noteikti aizsūtēt arī Tomam Bricim šīs bildes, arī jebkuras citas, protams, sūtīt. Bet Ilona šodien ir pirmā sacensību dienā. Paraksturojot nedaudz plašāk arī to turpmāko programmu, un kurās ostās, kur tad tiks piestāts, kā noritēs šie posmi, un kas tad beigās gaida uzvarētāju. Kopumā burāšanas sacensības notiks 5 dienas, tātad mēs sākam šodien Ventspilī ar sīvnietu posmu, tepat pieprastē, ko varēs redzēt arī no krasta, ticamāk. Rīt jau mēs dosimies no Ventspils uz Roju, Sportland posmas, kas būs, nu kā jau arī Toms minēja, samērā lietains, lūkosim, protams, kāds būs brāzmas, ceram, ka viss būs tā droši, kas ir galvenais nosacījums. Tālāk no Rojas, faktiski 29. Mēs turpinām burāt Rojā, 28. trešdienā piekrastes distances. Vietējie iedzīvotāji viesi noteikti ir laipni aicināti arī vērot sacensības, varēs redzēt no moliem. Un secīgi ceturtdien mēs jau tālāk dodamies no Rojas uz Sārimā, uz Igaunijas salu un Igauņu. Mums ir partneri, tāpēc katru gadu mēs arī viesojamies kādā no Igaunijas ostiņām. Secīgi jau piekdien mēs noslēgsim turpat Kurasārē Gors sacensības, noskaidrosim Latvijas atklātās jūras burāšanas čempionus un Livonijas kausa ieguvējus. Jūs īsti jau pieminējāt, bet es vēlreiz precizēšu, saprotu, ka šie noteikti būs svētki ne tikai burātājiem, bet tiešām arī cilvēki no malas varēs redzēt, baudīt, pievērst uzmanību, ja, un skats būs varens. Jā, tik tiešām tā iespēja redzēt 48 jūras spējīgas laivas, un kā jau arī Klāvs minēja, mums ir pievienojušas arī fantastiski sportisti no pasaules čempioni. Noteikti to var gan vērot krastā esot, atnākt ciemos tepat uz ostām Ventspilī vai Rojā, un arī no moliem
manuprāt, šobrīd visa ērtākā vieta būs tieši trešdien, 28. jūnijā. Protams, jā, no ūdens sacensības ir vērojamas visērtāk, taču nu, vismaz tik daudz kā buriņas to noskaņu sajūst pilnīgi noteikti varēs. Klauko. Un varbūt es vēl nedaudz papildinu. Droši papildināt, jā. Jā, papildināšu, ka mums ir arī iespēja sekot tiešsaistē. Šobrīd ir izveidota Vindu brīnišķīga sistēma, ka izvēloties savu favorītu, mēs varam, kā saka, turēt īkšķus par komandām. Klauko parasti burātājiem un regatas dalībniekiem vēl, lai labs ceļavējš. Spirgena vējiņu un 7 spēdzi zem ķīļa. Nu, tad arī to arī novēlam. Paldies par šorīt, par sarunu, lai izdevusies regate. Lai jūs var labākais. Paldies. Ilona Skoroba-Gatova un Klausa Vaska šorīt mums intervijā pievienojos. Tieši vēl dienu.